Iespējams, kādam tas bija kā zibensspēnis no skaidrām debesīm, bet kādam citam šķiet, sen jau bija laiks. Ziņa par bruņotu specienības omegvīru ierašanos šodien rīt agrumā uzņēmumā Liepājas Metalurgs vēju pilsētu apskrēja vēja ātrumā. Baumas un minējumi bija dažādi, bet fakts, ka ekonomikas policija veic vērienīgu kratīšanu Liepājas Metalurga vadības kabinetos un arī akcionāru dzīves vietās. Policija norāda šodien Liepājas Metalurga lietā veiktas 14 tiesas sankcionētas kratīšanas, tomēr par to, cik personas lietā nopratinātas, vai kāds atzīts par cietušo un pārējiem lietas apsākļiem likumsargi šobrīd klusē. Aigars Lazdiņš par šodienas notikumu stāsta plašāk. Kratīšanas notikušas Liepājas lielākā uzņēmuma akcionāru un amatpersonu dzīves un darba vietās Rīgā, Liepājā un Jūrmalā. Latvijas televīzijas rīcībā esošā neoficiālā informācija liecina, ka valsts policijas darbinieki bijuši arī uzņēmuma akcionāri Iļas Segala un Sergeja Zaharina īpašumos. Tāpat kratīšana veikta arī uzņēmuma galvenās ekonomistas īpašumā. Savukārt uzņēmuma izpildu direktora Leona Ptičkina kabineta durvis esot bijušas aizzīmogotas. Pulkstens plus 9, kad man vajadzēja tikt pie izpildu direktora, es redzēju, ka tur sēž cilvēki, privātās drēbēs, es nezinu, kas tie tādi bija. Un neviens, man neviens neprasīja, es viņam neko neprasīju, pēc tam tikai apsārdes teica, ka ir policija, policija kaut kāds lēmums ir, ka viņi var veikt kaut kāds tiesiskās darbības. Neviens roku dzelžos nav vests ārā, vismaz man tā informācija teica. Ja. Neaizdomās turēto, neaizturēto personu krimināla procesā pagaidām tiešām nav, tā apgalvo policija. Lieta šobrīd kvalificēta pēc krimināla likuma pantiem par pilnvaru ļaunprātīgu pārsniegšanu un piesavināšanos lielā apmērā. Par to draud līdz 10 gadiem cietumā. Jāpiebilst, ka krimināla process tika ierosināts pēc uzņēmuma akcionāra Kirova Lipmana iesnieguma pagājušā gada augustā. Manuprāt, tie pārkāpumi ir tas, ja, kad Liepājas Metalurga necaurspīdīgās rīcības rezultātā iespējams ir situācija, kad pirmām kārtām tiek izvesti līdzekļi ārā dažādu, nosauksim to, pa schēmām veidā. Ja. Respektīvi tiek iepirkti metālu lūžņi pasādināt cenu nekā tas būtu iespējams. Tas ir pirmā tāda schēma. Ja. Pie tam, cik es atceros pareizi, ja, tad dokumentos ir, nu var redzēt, ja, ka šī cena ir vidēji kaut kur pa 20-30 eiro tonā augstākā nekā, nu, jebkurš varētu tirgu brīvi nopirkt. Jautāts, kādēļ kratīšanas notiek tikai tagad, valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes priekšnieks Gatis Gudermanis uzsver, ka tas esot izmeklēšanas taktikas jautājums. Protams, kad mēs tāpat kā visi cilvēki skatāmies televīziju, lasam internetu, bet šī gadījumā tas nekādā veidā nav saistīts ar kaut kādiem masu mediju, teiksim, informāciju, kas ir masu mediju. Viņš arī atzina, ka Liepājas Metalurga lietas izmeklēšana ir liels morāls sloks policistiem. Situācija Liepājas Metalurga kopumā ir pietiekami sensitīva gan no ekonomiskā viedokļa, gan no sociālā viedokļa pilsētai. Un tāpēc arī es jau iepriekš esmu minējis, ka mums kā izmeklētājiem ir gan morāli liels sloks, ņemot vērā šos blakus apstākļus. Tāpat laikā es varu uzsvērt, ka tas nekādā veidā nedrīkst un nevar ietekmēt izmeklēšanas kvalitāti un pieņemtos krimināla procesuālos lēmumus. Tomēr lietas apjoma dēļ policija drīzus rezultātus nesola. Sadarbībā ar TV Kurzeme Aigars Lazdiņš, Dainis Lācis, speciāli Latvijas televīzijai.